sarkanā. Daudzi to dēvē par apstāšanās krāsu. Ne mēs, mums tā ir izaicinājumu krāsa. Krāsa, kurā mīt ātrums un adrenalīns. Dzīvība. Enerģija. Kaisla. Tā ir krāsa, kura vienmēr uzvar. Bet reizēm ir vērts piestāt pie sarkanā, lai dotos tālāk. Īsts sarkanais alus no Rubīna krāsas iesala ar pilnīgu garšu. Cēsu Premium Red – pasaules klases uzvarētāju alus.